Re, viss ēters ir te! Asins analīzes, rengena izmeklējumu un vismaz Igaunijā iespēja ģimenes ārstēm inficētos pacientus izmeklēt klātienē. Bet kā rīkojas Latvijas ģimenes ārsti? Panorāma pārliecinājās, ka Latvijā izzīmējas vairākas problēmas. Pirmkārt, nav vienotu vadlīniju ar pašu jaunāko pieejamo informāciju, ko ģimenes ārstiem ņemt vērā. Otrkārt, iespējas redzēt pacientu klātienē visai nelielas. Un treškārt, iespēja nosūtīt pacientu uz izmeklējumiem vai asins analīzēm ļoti atkarīga no tās vietas, kur pacients dzīvo. Ārpus lielajām pilsētām var arī nepaveikties, un pēc izmeklējuma COVID pozitīvam cilvēkam var nākties mērot garu ceļu. Par to Vita Anstrete. Vaicāt par vadlīnijām, kādas jāievēro ārstējot koronavīrusa pacientus mājās, Latvijas televīzijas aptaujātie ģimenes ārsti atsaucas uz pērn decembrī tapušajiem Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas ieteikumiem un Rīgas Stradiņa universitātes rekomendācijām, kas tapušas sadarbībā ar infektologiem, kurās bez vispārīgiem ieteikumiem teikts, kad pacientu vēlams apskatīt klātienē, novēršot iespējamu stacionēšanu, un te daži no signāliem. Aizdusa, riska faktori, zems skābekļa līmenis, asinsspiediens vai zilgana ādas nokrāsa. Mūsu aptaujātie ģimenes ārsti dažādos reģionos gan atzina, ka to īpaši nemēdz izmantot. Līdzīgi kā jums WhatsApp konferences, gan telefonu zvani, gan saraksts WhatsAppā, gan īziņas. Protams, tas nekad neaizstās klātienes konsultāciju. Klātienē jūs nedrīkstat konsultēt? Nē, nē, viņš tev nē. Bet, ja man runās, es mazākās aizdomas par to, ka pacients stāvoklis pasliktinās, tad, protams, tikai sāca to kā 113. Ja viņš ir infekcijos un COVID pozitīvs, es nebraucu mājas vizītē. Ja es nevaru izvērtēt, cik smagā stāvokļa pacients ir, nu, ja, piemēram, viņš stāsta par zemu saturāciju, ziņoju ātrai palīdzībai, un Rīga tas ir nu, tā kā daudz pieejamīgāk nekā rajonos. Un tie COVID pacienti, viņi arī nedrīkst braukt pie jums uz praksi nekādā gadījumā, vai jūs uzņemat kaut kādās īpašās? Nē, protams, ka nē, jo manā praksa atrodas lielā poliklīnikā. Vaicājām veselības ministrijā, kurā norāda, ka arī infekciozam pacientam, ja ir pamatota vajadzība, aprūpi liekt nedrīkst. Piemēram, ģimenes ārsts vai prakses māsa var doties vizītē pie pacienta. Bet cik viegli ģimenes ārstiem nosūtīt uz vajadzīgo izmeklējumu vai analīzēm pozitīvus COVID pacientus, cik bieži ģimenes ārsti Latvijā to vispār dara? Un pēc kā viņi vadās, lai palīdzētu pacientam izārstēties mājās? Gala secinājums, intervējot vairākus ārstus dažādos reģionos, ir tāds. Viss atkarīgs gan no ārsta paša ieinteresētības, gan pakalpojumu pieejamības viņa pacientu reģionā. Māris Nātra no Valkas saka, ar analīžu pieejamība ir grūtāk, bet rentgenu veicot, kad vajag. Piemēram, šodien, nosūtot rentgenu izmeklēšanas, diviem pacientiem konstatēja COVID izraisīt pneimoniju. Un tas pacients visu laiku ārstējās mājās, jūs to konstatējāt, kamēr viņš ārstējās mājās? Paldies tam, ka bija iespēja veikt reloģisko izmeklēšanu, tik noteikti COVID-19 pneimonijas diagnoze. Mēs pašreiz ārstējamies mājās, ir kontrolēti galvenie rādītāji, tātad skābekļa saturācija asinīs, asinsspiediens. Turpretī Ainis Dzelbs no Jelgavas novada teic, izmeklējumus COVID pozitīvajiem dabūt ir grūti, jo esot maz iestādes, kas to Zemgalē piedāvā. Un patiesi Zemgalē laboratoriskos pakalpojumus un rentgenu COVID inficētajiem piedāvā vienīgi Jēkabpils reģionālā slimnīca. Jāsaprot, ka tas varētu būt ne tuvākā dzīves vietā pacientam, un tad viņi tad ir spiesti kaut kur braukt un kaut ko tur darīt. Asins analīzes paņemt vajadzības gadījumā COVID pozitīvam pacientam tādā oficiālā veidā arī ir diezgan pagrūti. Tad mēs varam pieteikt šo te pakalpojumu mājās, taču, nu, zinot to laboratoriju noslodzi, tas arī ir diezgan liels izaicinājums šo pakalpojumu saņemt. Vaicājām veselības ministrijai, kas atbildēja, ka piedāvājums no ārstniecības iestāžu puses visā valsts teritorijā nav vienlīdzīgs. Vita Anstrete, Girds Svirbulis, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.